Jūras zvejniekiem ļaudīm jau izsenis bijusi maizes devēja, bet atgriezušies krastā, arī zvejnieki gribēja apmeklēt sarīkojumus, sportot un izklaidēties. Tāpēc 1951. Gadā kolhoz valde piešķīra 100 000 rubļu kluba projektēšanai un pamatu būvēšanai. Martas Staņas projektētais klubs, kas toreiz bija pats modernākais visā Latvijā, tika uzbūvēts 5 gadu laikā un izmaksāja 4 000 000 rubļu. Pirmkārt, jau ārkārtīgi interesanti palasīt ir, kā šī ēka ir tapusi, kāda laika ir bijusi toreiz. Un ir bijis ārkārtīgi bagāts zvejnieku kolhozs un zvejnieki ar savām zivīm ar zvejošanu varējuši pietiekami labi nopelnīt, lai radītu tik ļoti apjomīgu ēku, jo nu, gan stāvs, gan kubatūra, gan nu, ar vērienu kādā ir tapis, gan šī ēka, gan centrs, skola, to viss ir būvējis zvejnieki ar savu naudu. Jau 50. Gadu sākumā zvejnieku ciemā sāk veidoties pirmie pašdarbības kolektīvi, kuru dalībnieki jau no atpūtas vietu gaidīja viss nepacietīgāk. Nu, es saku, iestājos Saukrasta vidusskolā, tad man te sāģi te uzdeja kolektīvu. Mēģināt, tur nebija, tad tur vecajā, kur veikals ir otra stāva, bija tāda zāli, tad tur mēģinājām, nu, uz atklāšanu tā bija jādansa. Atzīmējot zvejnieku ciemu kultūras namu 60. Gadskārtu, lielā zāle, kurā ir vairāk nekā 600 skatītāju vietas, ir pilna. Gaisā virmo atmiņas un satikšanās prieks. Arī Antis Iesalnieks pēc daudziem gadiem atkal satiek savu jaunības dienu deju partneri. Kādas atmiņas par seno kultūras namu ir teju katram jubilējas pasākumu apmeklētājiem? Man bija 12 gadi, un es kā no skoliņas nācu, tā šeit pie māsas visu laiku, un augšā bija biljards zāle, un novus spēlēju, un viss mēs te mācības viss mācījāmies, un tad reizē ar māsu gājām mājā. Bet vispār jau balles te bija, es atminu, ka māte vēl man bija dzīve, te vienmēr nāca dejoja, un balles bija visādas tajā arteļa laikā, zvejnieka laikā, kad bija zvejnieks šeit. Bet tas kultūras nams tā zāle, nu, droši vien, kad jūs jaunības balles arī ir aizvadīt. Jā, te mēs visu kaut ko kori te un pašiem balles, kamēr es atminos, vienmēr visu kaut kas te notika. Bija teātri un koncerti un brauc no Rīgas arī viesi un dziedāja un dejoja. Sākoties atmodai un privatizācijai, Arteos zvejnieks no kluba tāpām tiek izmests un ēka pārdota privāta personām. Remonti netiek veikti un unikālo ēku grauž laika zobs. Ap 2005. Gadu klubu iegādājas Saulkrasta domi. Šobrīd tajā iegūdīt arī Eiropas fonda līdzekļi. Tā iegūs jaunu krāsainu ietērpu un rekonstruēt arī daļu telpu, tomēr saglabāt mantojumu bez valsts atbalsta nelieliem novedam nav viegli. Un šobrīd novads šo ēku apsaimnieko, bet jāsaka, ka faktiski no tiem laikiem jau gadus 40 tāds kārtīgs remonts šeit nav bijis. Esam iespēju robežās atjaunojuši kāpiņtāps, atsevišķas telpas, bet lielo zāli un lielo vestibilu, kas prasa ārkārtīgu tādu kapitālu pieeju un nu, tādu jau nopietnāku remontu, to nesam varējuši līdz šim izdarīt. Bet vai tikai pašvaldībai tas būs pa spēkam un ir pa spēkam? Nu, viennozīmīgi tas nav pa spēkam tikai par pašvaldības līdzekļiem.
jo tiešām šie darbi ir vajadzīgi nu, tādi mazliet apjomīgāki un lielāki šeit tikai ar tādu vieglu kosmētisku remontu nepietiks. Bet mēs ceram, ka viss notiksies.